12. Klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 13. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Jā, labdien, dargie klausītāji, tā ir programma Mazākumtautības, Aleks Pekas studija, un, diemžēl, tā ir pēdējā programma, šajā gada varbūt mēs turpināsim kaut kā citādāk šo programmu, tāpēc, ka, kad mēs sākam to programmu, mēs domājam, ka, tā būs ļoti parasti, bet iznāca tā, ka mūsu programmas viesi bija no cilvēki no dažādām valstīm, bija no Vietnamas, no Itālijas, no Polijas, no Lietuvas un tā tālāk, ļoti interesants viesis. Šodien mēs, varbūt to apspriesim ar mūsu viesi. Mūsu studija ir Denis Hanovs. Labdien! Sveicināti! Kulturologs, humanitāru zinātņu doktors, pētnieks, un mēs parunāsim varbūt par mūsu viesim šajā programmā un par integrācijas problēmām arī. Bet varbūt mēs sāksim no jūsu ģimenes stāsta, kā iznāca tā, ka jūsu vecāki vai vecvecāki brauc uz Latviju? Jā, paldies par uzaicinājumu. Man jāsaka, ka manas ģimenes vēsture šeit Latvijā ir arī saistīta ar Latvijas 20. Gadsimta otras puses vēsturi, respektīvi mans vectēvs, teiksim, no teva puses ir bijis daļa no, teiksim, padomju militāra spēka, kas atgriezas Latvijā pēc tātad 40. Gada un palika līdz tātad 93. Viņš ir tātad ienācis šeit kā daļa no, teiksim, padomju politikas, nesaprotot to un nezinot to, jo viņā iztēlē, viņā izpratnē tā ir bijusi, tā teikt, daļa no padomijas, un tā viņa paudze īstenībā arī domājusi, un tas ir ļoti būtisks faktors, ja mēs runājam īstenībā arī par integrācijas politiku, ja? Jo mums ir jārunā arī par to, kādas mentālas struktūras, kāda iztēle un kāds saturs ir iekšā cilvēkiem galvās, vai ne? Mana vecmamma no teva puses arī ir pēc otra pasaules kara ir apmetusies šeit. Tā piedzima mans tēvs un viņa brālis. Mana mamma ir no Ukrainas rietumiem un ir studējusi šeit, tātad kļūst par farmaceiti. Un mana tante arī ir šeit, tātad apmetusi pēc otra pasaules karā un strādājusi, tā teikt, mākslas antikvariāta nozare. Un šādi daļa no manas ģimenes, kas ir diezgan sazarota, un ko es, diemžēl, diezgan slikti pazīstu, ir nonākusi šeit. Un jā, tad tā piedzīmu es, vēlāk mana māsa, un tā jau, tagad mums ir jau nākama paudze, manas māsas, tātad bērni, un viņi arī tagad ir daļa no Latvijas kultūras telpas, viņi mācās skolā, viņi arī mācās latviešu valodu, un ja nemaldos, manas māsas dēlam, latviešu valoda tā kā pat gāja tā kā atrāk un labāk nekā krievu, bet tas ir ļoti dažādi, un manas māsas meita ir ļoti tāda bilingvāla, un viņi ļoti viegli iet skolā, teiksim, runāt un saprasties dažādas valodas. Nu, lūk, īsumā šādi. Bet jūsu ģimene nebija bilingvāla, jūs bērnībā runājat krieviski? Jā. Tā ir bijusi tādā klasiskā, tādā varbūt starpetnīskas tādas izolācijas tā ģimene. Mēs dzīvojam pļavniekos, es gāju krievu skolā, kadreiz tā man liekas bija jauktā, bet to es arī vairs neatceros, bet jebkura gadījumā jā. Tā bija kā latviešu valoda. Jā, bet mans tēvs, teiksim, pagalmā spēlēja ar latviešu puišiem un īstenībā jau padomi laika labi runāja latviešu valoda, jo, teiksim, tā sanāca, ka profesionāla daļa no viņa, tā teikt, klientiem bija pilsētas centrā, vecais komunālais dzīvokļos, un tur tas kundzītes arī bija latvietis, un tad viņš arī runāja, un īstenībā viņš man arī ļoti palīdzēja skolas sakumā, tā teikt, apgūt latviešu valodu, jo tas toreiz, protams, bija diezgan tāda primitīvā līmenī, un, skolā, kā es jau arī minēju, tātad internetā
laikrakstā vai avīzē Satori, tātad man riebja skola, šajā tekstā, kas ir arī gan latviešu, gan krievu valodā, to var iepazīt arī Satori LV. Tur es arī uzrakstīju, ka īstenībā skolā latviešu valoda ir noteikti laika, teiksim, padomju, un uzreiz pēc tam ir bijusi nu, tāda, kur paša tā kā apakša tajā skalā. Un nu, man gāja diezgan švaki, un to es arī akūti sapratu arī tad, kad 94. Gadā es iestājos Kultūras akadēmijā, kā es jau arī minēju tā rakstā, es zināju aptuveni Raiņa un Aspāzijas biogrāfijas, bet man bija ļoti grūti atbildēt un komunicēt par sadzīvi, jā, teiksim, par ļoti primitīvām lietām. Tā kā tā noteikti ir arī mana vaina ir bijusi, bet nu, arī varbūt mācību procesa. Un jebkura gadījumā arī attieksme pret valodu ir ļoti svarīga, vai ne, jo tā ir milzīga motivācija. Un tad Kultūras akadēmijā mūsu pasniedzēji saprata 90. Gadu vīdu, ka viņiem ir svarīgs cilvēks, nevis tas, kādā līmenī viņš vai viņi ir apguvuši valodu. Un paša sakumā viņi atļava mums visu kartot krievu valoda, bija arī iestāja eksāmeni krievu valoda. Un tas bija tas pārējais posms tā, lai studenti kļūtu par daļu no valodas telpas, teiksim, jo tur pirmkārt ir iedzieni. Mēs runājam arī, teiksim, par humanitāram zinātnēm. Kādu laiku, īstenībā, diezgan ilgi, lielka daļa humanitāru tekstu bija vai nu krievu vai angļu valoda. Un līdz ar to mums tas ļoti palīdzēja. Bet jā, es līdz šim brīdim atceros šo akūtu tādu nejauku sajūtu, kad es vienkārši sapratu, ka man ārkārtīgi pietrūkst tas, teiksim, sarunas valodas. Bet pasniedzēja veidoja tik ļoti labvēlīgu atmosfēru, to gaisotni Kultūras akadēmija. Par to es viņam ļoti pateicos, pirmkārt arī nu, jau aizgājušiem Pēterim Laķim, kurš varēja saredzēt laika, kad daudziem latviešiem bija ļoti emocionāli sakapinātā, teiksim, tāda sajūta pret krievvalodīgajiem, viņš ir saredzējis cilvēkus. Viņš ir bijis paties filozofs, un humanitārais ir primāri pieņemt un iekļaut visus. Un tā, nu, es pabeidzu arī Kultūras akadēmija doktorantūru, un īstenībā līdz šim pateicos šai augstskolē par to, ka nu, tā pavera arī kaut kādus citus vārtus telpas, es arī sapratu, ko nozīmē latviešiem nozākta vēsture, viltota vēsture, un tad es sadzirdētu otro telpu. Ja? Nezaudēt varbūt to pirmo, manas ģimenes stāstus, manas fantāzijas, viņu īsteli, bet ieraugot arī otro. Un tā es ļoti ceru, ka varbūt svarīgākais, ko es biju ieguvis no Kultūras akadēmijas, ir spēja klausīties. Ja, un ieraudzīt telpu kultūrologam, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Tas ir ļoti grūti, jo mūsu telpas šeit ir sadalītas, un cilvēkiem ļoti patīk būt sadalītiem. Tas ir izdevīgi un tā tālāk. Bet jebkurā gadījumā, un nav viegli dzirdēt otru pusi. Brīžiem negribas to dzirdēt, brīžiem tur kaut kāds divains skan vai divains mana uztvera, ja? Jo tam otram cilvēkam vai telpai tas, kas man ir divains, ir absolūti loģisks. Ja? Un tur ir arī jautājums, ja mēs iemācāmies un saprotam kādu jaunu valodu, ar to pavaras vienkārši milzīgas telpas un plūsmas. Vai mēs gribam to plūsmu dzirdēt? Vai nav pa grūtu? Vai ir kaut kas, kas tur var būt sadzirdams par mani, kaut kas nejauks? Ja? Jo tāda gadījumā tajā augstskola, protams, man blākus bija arī vēstures ēna, un kādam no cilvēkiem es varēju būt nevis tāds, kāds es esmu, bet arī daļa no okupācijas skumjam un dusmam. Ja? Tā kā arī šāda loma man un daudziem, teiksim, krievvalodīgajiem ir bijusi, bet augstskola vienmēr bija ārkārtīgi iejūtīga un filigrāna, un nekā tas nebija jūties svešs. Tādēļ es arī ilgi tur biju un arī biju pasniedzis un tā. Un es domāju, ka tas ir intelektuāļu, teiksim, manu pasniedzēju, teiksim, princips, jā, kas, ka cilvēciskais ir pāri etniskam, pat pāri varbūt paša sapēm, ja, vai savas kopienas sapēm. Profesors Bībers un Karbanovas kundze, Helena Cēlma un vairāki citi. Ja. Tie bija cilvēki, kurim cilvēciskais kultūra ir svarīgāks par etnisko.
Bet kādā brīdī jūs nu, saprotat, ka jūs varat runāt ne tikai profesionālos termiņos, bet ar saviem draugiem latviešu valodā vai nu, klausieties latviešu radio vai televīziju? Es domāju, ka tas bija tā pirmā pusgada, respektīvi līdz pirmai sesijai, tā teikt, ja? Kad, protams, mēs bijām grupas, mazas grupas, un tad, protams, tā komunikācijas atzīve norisinājas arī latviski, bet norisinājas arī, varbūt, es pateiktu arī bilingvāli, ja, jo cilvēks var arī parādīt to, ka viņam ir citas valodas, vai ne, un bieži bija tā, ka es jau esmu minējis arī, tīri, tā teikt, studentu sadzīve lielikoties 90. Gadu sakumā, labi, teiksim, pirmajā pusē, kad nekāda interneta tur nebija, un nekāds Googles vispār vēl nav bijis, tad, protams, tas viss ir bijis no, nosacīt, krievu tulkojumiem, no krievu literatūras, no krievu enciklopēdiem un tā tālāk, jā. Angļu grāmatas bija ļoti dārgas, bibliotekas tādas gandrīz nebija, tur bija rindas un tā tālāk, un tādēļ mēs šā vai tā runājam dažādas valodas, jā. Bet tad, protams, lielākoties sadzīvē tas arī ļoti ātri, vai ne, aiziet, un jā, man joprojām ir akcents, tas ir skaidrs, un akcents nekur nepazudis. Man patika akcenti arī citiem. Es domāju, ka tā ir daļa no tavas patības. Protams, ir ļoti eleganti, teiksim, tā varētu pateikt, ka, lūk, teiksim, vācu valoda man nav akcents divēni karta, un man vienkārši saka, nu jūs tad laikam no Ziemeļvācijas, jā. Es, protams, tas ir jauki un patīkami tā, bet nu, jā. Un akcents ir tā daļa no atšķirīga, kas arī jāpieņem. Tas iespējams ir tas, ka man nav laba dzirde vai vēl kaut kas, bet es domāju, ka tā ir daļa no cilvēka patības, kad nekas, teiks, nekad nepazūdīs, bet ar to es esmu tāds, kāds es esmu, ja? Un es domāju, ka tas ir jauki, jo tad savādāk var ciest un, kā saka, labāk runāt nepareizē valodā nekā klusēt pareizē, vai ne? Un līdz ar to, nu jā, sadzīve, studentu tāda ikdiena, kas ir bijis, nu, teiksim, mums ir diezgan intensīva. Es biju vēl arī divas studiju programmas, līdz ar to man bija divas grupas. Un, jā, es domāju, kā kultūras akadēmija visdrīzāk, jā. Bet cik daudz valodas jūs zināt? Oi, ziniet, es teiktu tā, es nocitētu Grieķu izcelsmes opera divu Mariju Kalasu, kura teica, ka viņa nerunā pareizi neviena valoda, bet viņa dziedēja dievišķi. Es pat nedziedu, tā kā ar mani pavisam, bet tad ir bezcerīgi. Teiksim, es pat neteiktu, ka es pārvaldu savu, teiksim, mātes valodu vai dzimtu valodu, jo pat šeit arī sežot studijā arī kā vadītājs, programma vadītājs, es arī bieži saprotu, cik ļoti daudzi uzslaņojumi tai valodai ir. Ja mana pirmā, nosacīt, cita valoda ir bijis latviešu, tāda skola, protams, bija angļu, un vācu, tā bija otra tāda valoda Puškina licēja, kas man tagad ir kļuvis īstenībā par pirmo. Ja vēl es īsos posmus, bet tas neskaitas īsti, mācījos kādreiz itāļu, franču un spāņu, bet tas viss ir bijis pāris gadi, funkcionāli tas kādreiz noderēja, pēc tam aizmirst, tā kā to es neskaitu vispār, nu visdrīzāk, nu tad sanak četras, jā. Nu, mana pieredze bija tāda, ka, kad es mācos skolā, tur tā bija padomju laika, bet bija ļoti interesanta programma, nu, kā skolnieks es ļoti man patika rokmūzika, un bija tāda programma, būsim pazīstami ar Vida Mūrnieks, un es zinu, ka mēs nu, katru programmu gaidam visu nedēļu, un pēc tam mums ļoti interesē informācija par visam grupam, par izpildītājiem, un tas bija viss latviešu valoda, un mēs nu, pārtulkojam galvu, un mēs apguvam to latviešu valodu labāk nekā varbūt mūsu nu, labāk nekā skolā. Jā, nu man tādas pieredzes nebija, jo es biju tālu no rock mūzikas, teiksim, manā mūzikāla telpa ir operas māksla, kura tāpat nav liela tie saistīta ar latviešu valodu, bet jā, es teiktu ļoti vēlu un kultūras akadēmija, jā, tātad krietni pēc skolas, jā. Bet vēl viens paradoks, es 8 gadus dzīvoju Krievijā, es mācos Maskavā, tur vēstures arhīvu vēstures institūta un pēc tam aspirantūra, bet tur Krievijā es jūtu, ka es nu, c-
esmu citādāks nekā krievi, kur dzīvoja Krievijā visu savu mūžu. Un tur nu, bija, ka man, nu, viņi visi domāja, ka es esmu latvietis, un jā, man bija vectēvs latvietis, bet man dzimta valoda bija krievu valoda. Un tā bija ļoti interesants paradoks, ka Krievija es sadraudzījos no citām latviešiem, no Latvijas, kuri dzīvo tur ilgos gadus. Un tā bija ļoti interesanti, ka nu, pirmo reizi es sajūtu sevi par savādāku. Jā, man šāda pieredze ir atkal bijusi, varbūt krietni vēlāk, respektīvi, kaut kāds piecos pēdējos gados es bieži vai regulāri viesojos Peterburgā, tur man ir draugi, tur man ir, tā teikt, teātra maratoni bijuši līdz šim, jā, es ļoti ceru, ka es atkal drīzumā tikšu tur, bet tur, teiksim, kaut kādas atzīvē, jā, es arī pieskaros, teiksim, mūsdienu krievu dzēju vai arī mūzikai, un tad, kad kaut kur mēs sēžam kafeīnas un tur apspiežam kaut kādu projektu vai vienkārši runājam tur par jebko, tad tie, kas tikko nāk un ar kuriem tagad man iepazīstina, un kad viņi dzird, man, teiksim, manu krievu valodu, viņi saka, nu, ti navierne inostranets. Tātad ārzemnieks no citurienes. Es tā kā apbīžojos vai kā, un tad viņi man paskatīja, ka es tā kā iztiepju tos patskaņus kaut kāda veida, jā. Kaut kāds tur var būt mazliet neglūži akcents, tas būtu nepareizi, kaut kāds tāds tāda pieskaņa, teiksim, vai kaut kāda piegārša var būt mazliet, vai ne? Un jā, man pat viens no labiem draugiem tur Peterburgā saka, kad es pavadu ar tevi kādu nedēļu, es jau pats saku tā runāt, jā, kaut kā jocīgi tā iztiepjot. Tā kā es domāju, ka lai dzīvo dažādībā, tie visi slāņi, uzslāņojumi, impulsi ir tāda putra un tik daudz, kas mūs ietekmē. Ļoti svarīgi saprast, ka nu nav vienas skaidras, vienkāršas patības. Mēs visi esam tik ļoti sarežģītas būtnes, un lai tā sarežģītība arī paliek un pastāv. Un tā ir burvīga, un tā ir vērtība, un es domāju, ka arī mūsu sabiedrība vajadzētu to, nu, kaut kā tādu kolektīvu relaksāciju vajag pārtraukt, dusmoties par akcentiem. Es dzirdēju, neminēšu ne mediju, ne cilvēkus, es dzirdēju, kā ļoti labi krievvalodīgi žurnālisti, kas varēja turpināt sniegt kvalitatīvu informāciju arī latviešu skatītājiem. Viņi pazūdā no darba dēļ tā, ka tur cilvēki dusmojas par akcentiem un tā tālāk, jo akcents nedrīkst būt, tas ir kaut kāds svētas telpas, tā teikt, parkāpums. Muļķības cilvēkus zaudē, jā, un valoda ir jābūt maksimāli iekļaujošai un uzaicinošai nevis, teiksim, tā, ka viņus atgrūš un tā, ka cilvēkiem sap, jā. Un ar sapiem diez vai var piesaistīt valodas telpi, kas ir valoda. Valoda ir teātris, valoda ir medija, valoda ir pirmkārt iespēja kritizēt to, ko es gribētu, jā, bet tā, lai manis sadzirdētu. Valoda ir momentāli jauns literatūras klases, bet tas ir svarīgi man, jā. Varbūt kādam tas nav svarīgi, bet es domāju, ka elementāri ka valoda varbūt arī instruments, jā, es negribu runāt par ieročiem, tas man nepatīk, bet jebkura gadījumā, jā, es esmu ļoti neapmierināts ar valdību, nu tad es to arī varu noformulēt, iet, piedalīties, rakstīt petīcijas, un tad kaut dibināt partiju, jā, kura būs pret jebko, jā, arī tāda drīkst būt demokrātija, bet tam ir jābūt arī valoda, plus arī valoda, protams, ir arī cieņa pret jebkuru kultūru un tautību. Jautājums arī, kā veidot cieņu arī pret valodu dažādību, ja? Jo mums arī ir vairākas minoritātes, un minoritātiem ir arī savas valodas, globālas vai mazāk globālas, un tā arī ir daļa no Latvijas bagātības, bet es domāju, ka tas palēnam nāks arī tad, kad atkapsies 20. Gadsimta vēsturē. Es ļoti labi atceros vienu ļoti labu manu skolotāju, kuri teica, ka viņi joprojām nespēja dzirdēt vācu valodu, bet tā, kas ir noticis tāda 41. 45. Gads. Mēs redzam, ka valoda ir krietni sarežģītākā, stiprākā, varbūt arī pat bīstamākā, nekā mēs to varam iztēloties. Jā. Un vienlaicīgi tā varbūt draudzīga, atvertā, iekļaujošā, sadzirdoša un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka mums ir ļoti liels potenciāls vienkārši saprast, ka šī valoda šeit ir daļa no mūsu iespējas iet uz priekšu.
Bet ko dos cilvēkiem latviešu valodas zināšana? Nu, es, viens no mūsu viesiem, Staņislavs Takālavs, tagad viņš uzņēmē pirmo savu filmu latviešu valodā. Bet nu, pagavišas filmas tur spēlē latviešu aktīri, bet viņi nu, spēlē krievu valodā. Bet tagad ir pats viss citādāks Dmitrijam Rancevam. Nu, viņš teica, ka starp no, to valodu viņš saprota, starp filmam viņš saprota varbūt mentalitāte, latviešu mentalitāte un tā tālāk un tā tālāk. Bet ko var dot latviešu valodu zināšana no parastam cilvēkam? Es teiktu tā, ja parastam cilvēkam patīk teātris, tad paralēli krievu drāmas teātrim, kur ir savs repertuārs, par to es tālāk nediskutēšu, ja cilvēks gribētu dzirdēt un redzēt citus aktierus, citus režisorus, citas versijas, arī par krievu literatūru. Vienmēr ir interesanti, piemēram, es ar prieku Vīnē vai Berlīnē skatos, kā, piemēram, iestudē Čehovu. Ja? Tā ir ļoti interesanta versija, kā to dara citi. Un tādēļ mums ir, teiksim, jaunais Rīgas teātris ar izciliem aktieriem un režisoriem, ar jaunam versijam un tā tālāk, kur daļa, teiksim, arī krievolodīgu režisoru, piemēram, Nastāvševs, izņemo, teiksim, Medēju, ja? Iestudē latviešu teātros, nevis, teiksim, drāmas teātri. Līdz ar to tā ir viena iespēja. Plus, kā es minēju, protams, arī nu, mediju plūsma, jā, teiksim, tā ir iespēja iegūt informāciju par to, kas šeit norisinās. Un tad tev to stāstīs pats premjers, nevis tas, ka kāds tev to interpretēs caur kaut kādiem citu valstu medijiem, kuriem arī brīžiem tās manipulācijas ir svarīgas. Jā. Tas ir otrais. Trešais. Es domāju, ka noteikti paplašinās arī kaut kādu cilvēcisku spektru. Tie ir jauni cilvēki, tie ir jauni impulsi, jaunas idejas, jaunas emocijas. Un varbūt arī profesionāla izaugsme noteikti. Ja? Un es domāju arī kaut kāda komforta, vairāk komforta tādēļ, ka mani arī var sadzirdēt ne mana valoda, bet tāja valoda, teiksim, kas ir man blakus. Un es varu piedalīties, es varu paust arī savas dūsmas, kā es jau esmu minējis, ja es varu līdzdarboties. Nu, lūk, kaut kā tā, bet laikam nesevišķi sanāca ar iedzienu parastam cilvēkam. Es domāju, ka neviens nav parasts, ja katram ir savas vajadzības, bet jebkura gadījumā elementāri sadzirdēt, piemēram, aptiekā labāku un garāku stāstu, vai detalizēt, ka tādēļ, ka pārdevēja ir varbūt ļoti jauna, teiksim, no Talsiem vai no Tukuma, kur nekad nebija nekādas krievu valodas, tad viņa vairāk, labāk, dziļāk var izstāstīt. Tātad, es dabušo vairāk mantas nosacīt sev, nekā, ja, piemēram, valoda kļūst par robežu. Ja? Nu, un tad, jā, teiksim, ja cilvēks vēlas kaut ko jaunu izlasīt un iegūt, tad tas arī var viņam noderēt. Ja? Arī sadzīve elementāri. Teiksim, komunicēt sadzīvē ar citiem cilvēkiem. Jā, mums bija programma ar zubu ārste no Indijas. Viņa dzīvo šeit Latvijā un viņai nu, ir nu, labāk runāt latviski nekā angļu valoda. Es zinu, ka nu, pie viņai atnāca krievu runājuši cilvēki, kuri nu, varbūt gribēja izrunāties angļu valodu, bet ne, es visu to sapratu un man labāk latviešu valodā runāt. Un bija ļoti interesants tāds video rulītis, kur es redzēju, ka George Stills, viņam bija tādas arī programmas par integrāciju, un viņš runāja ar visamu Rafaelu no Livana, un viņi runāja latviešu valodā, ļoti interesanti, ka no Amerikas un Livana cilvēks saprat viens otru caur latviešu kultūru un latviešu valodu. Nu, es teiktu tā, ka tas, kas man gan izbrīnēja, tas, ka neviens nebrīnās par to, ka, piemēram, Vācija, vācu valoda ir domāta visiem. Tur, protams, ir daudz integrācijas, teiksim, arī izaicinājumu jautājumu, arī cevišķi ar dažādām, teiksim, migrantu grupām, bet neviens krievvalodīgais tur neapšaubā to, ka, teiksim, izglītībā valsts skolas no pirmas klases līdz beigam, līdz tam, ko sauc par abitūru, jeb, teiksim, tas izlaiduma eksāmenu, ka tas notiek vācu valoda. Neviens neiedomājas, jā, tur ir svētdienu skolas, tur ir minoritāšu projekti, klubi un tā tālāk, nu, visiem ne minoritāšu, bet migrantu, jā. Bet šeit mums ir tāda mazliet tāda utilitāra attieksme, tāda komforta.
tāda šķietama komforta, teiksim, vai ne, forma vai, vai tādas ekspektācijas. Un es domāju, ka tas ir principiāli nepareizi, jo, nu, pie tam jauniešu vidu šis jau vairs nav jautājums, ja? Es redzu, kā īstenībā visu šos jautājumus par izglītību politizē politici, kuriem jau ir tur 50+, paši jaunieši tiek galā paši ar to. Es ļoti labi to redzu arī Strādiņu universitātes, teiksim, komunikācijas programmā. Krievvalodīgi studenti, protams, ir redzami, teiksim, dēļ viņu akcenta, bet tas man ir absolūti pieņemums un tas ir jauki. Brīžiem viņam kaut kāds vārds tur trūkst vai vēl kaut kāds tādas var palīdzēt vai partulkot, bet... Viņiem ir ļoti laba latviešu valoda, tātad izglītības reformā, kas bija ļoti slikti prezentēta medijos tehniski strādā un funkcionē, un to var redzēt tieši, jo studenti jau ir šis reformas augļi, ja? Viņi jau nonāk pēc, un es redzu, kas ir tas pēc, tā, tas stavoklis. Ja? Un es to redzu ar katru gadu aizvien labāk, vienlaicīgi viņi saglabā kaut kādu, savu, teiksim, spēju izmantot citu savotus, tā tālāk, un tādēļ, kas saka, vēl viena valoda, vienmēr cilvēks bagātāks, ja? Bet viņiem nav politizētas attieksmes pret valodu, viņu, teiksim, sevišķi to es redzu pēc manas masas bērniem, kuriem tagad ir 11 un 8, ja pārreiz atceros, tad viņiem nav kaut kādas iekšējas pretestības vai jautājumu, kāpēc. Tā ir viņu realitāte no piedzimšanas, Jautājums, ka tai realitāte trūkst ļoti daudz iekļaujošo vēstījumu, tas diemžēl, nu ir tāda politiska gribums, kāda ir, respektī, manuprāt, nekvalitatīva. Bet pašiem skolēniem ļoti patīk gan valoda, gan tas, ko viņi atklāja caur to valodu. Jā, ir brīžiem kaut kā tur kaut kas jaukts vai bērnam, tur, tas viss ir absolūti normāli. Bilingvālais nav noticis tikai ar latvijas krievvalodīgiem pirmo reizi šajā pasaulē, ja? Mēs neesam nekās ārkārtīgi unikās, mums nav jāglāb, un tā tālāk tādēļ es biju arī pirms dažiem gadiem satversmes tiesā kategoriski pret tātad šo mēģinājumu apstrīdēt, teiksim, reformas saturu. Ja? Tā ir jāpabeidz, un jāiet tālāk, mums ir tik daudz citu uzdevumu. Ja? Un es redzu, ka tiri tehniski tie augļi ir abi divi, pēc tam, kad viņi pabeigs skolu, būs absolūti bilingvāli, nekāda traumas psihē nav, Viņiem nav dubultas realitātes, viņi visu var izskaidrot, viņi vienkārši vēl ir viens, vēl viena telpa klāt. Ja? Un es domāju, ka tas ir ļoti jauki. Bet varbūt jūs varat arī vācu pieredzi to mums pateikt, ka Vācija varbūt no, risinājuši šādas problēmas, ar kuram mēs Savu Latviju mēs redzam, ka integrācijas process iet ne tā veiksmīgi kā citās valstīs. Es domāju, ka katra valsts ir savas neveiksmes. Vācija ir principiāli atšķirīga situācija tādēļ, ka tur principā minoritāšu status ir ļoti ierobežots. Tas ir tikai dažam mazam grupiņam kaut kur, teiksim, pie tam šīs grupas tur dzīvoja ļoti, ļoti ilgi. Tas ir kaut kur Vācijas ziemeļos tur un tā tālāk. Pārējiem ir migrantu status, jo lielgties tas ir kopienas ārpus Eiropas un tās kopienas, kas tur varbūt atbrauc, teiksim, sakot no 60. Gadiem, tie gastarbaiteri un tā tālāk, tātad viena lielākam ir turku kopiena, sirieši, teiksim, arābu nosacīt apvienot abstrakta, jā, un tā tālāk, serbi, poļu kopiena ļoti liela, tātad ebreju kopiena un tā tālāk, protams, arī krievvalodīgie, Balkrievi, Ukraiņi un tā tālāk. Bet viņiem ir, tā teikt, nosacīti, viņi tiek definēti kā migranti. Tas, kas pie mums ir tāds gandrīz slamavārds. Ja? Un tur ir valsts institūti, kas nodrošināja izglītību vācu valodā. Vienlaicīgi tur ir ļoti stipras kopienas, un tas ir tas, kas, ko es teiktu, ko vajadzētu attīstīt tiem, kas tagad nosacīt kritizē valsts politiku izglītības jomā. Nu, tad lūdzu, veidojiet papildus instrumentus minoritāšu, kultūras saglabāšanai. Negaidiet visu no valsts, pēc principa tagad man skolā, manam bērnam saglabās viņa patību. Situācija ir tāda, kāda ir. Minoritātes ir daļa no Latvijas, bet valsts un valodas politika ir tāda, kāda ir. Ja mēs to pieņemam un mēs esam šeit, tad mums ir jādomā, kā es varu tā to, kas man šķiet iet zūdumā vai vēl kaut kas, kā es to varu saglabāt. Tad lūdzu veidojiet
svētdienas skolas, veidojot literārus klubus, veidojot papildus mācību programmas, izmantojot kaut maksimāli to, ko arī izglītības likums dot, respektīvi iespēju veidot arī mazākumtautību programmas, jā, teiksim, mācību ietvarus un to izteno dažas skolas, kas par to rūpējas, bet, nu, sēdēt un gaidīt, tas, man liekas, ir diezgan neproduktīvi, jā. Tātad ir mehanismi, kur pašas kopienas un Vācija, teiksim, Vācijas valsts budžets sniedz atbalstu kopienam, lai kopiena saglabā savu patību, vienlaicīgi būdami daļa no Vācijas, teiksim, izglītības un kultūras procesa. Un tie turku puiši, ar kuriem, teiksim, tur jāstrādā integrācijas procesu vai poļu, jaunie cilvēki, viņi ir, vai krievvalodīgi, viņiem ir vācu valoda un viņiem ir sava valoda. Ir brīžiem arī cevišķi krievvalodīgi, kur viņi tik ļoti jocīgi jauc vācu darbības vārdus ar krievu galotnēm, bet tas jau ir dirzīgi tāds žargona un tā tālāk, bet var kopt savu valodu un savu kultūru tad, ja ir vēlme. Ja? Ir ārkārtīgi daudz Vācija biedrību, kas atbalsta tieši, teiksim, krievvalodīgu kultūru un mantojumu, vēsturi. Un tam valsts var nodrošināt arī atbalstu. Tas ir līdzīgi, ka mums var būt integrācijas fonds. Tā kā principā to var darīt, ja ir vēlme. Tas, kas manuprāt ir riskanti, ir tas, ka valoda tiek izmantota kā daļa no politiskiem resursiem un spēlēm, kas beigas veido ļoti negatīvu gaisotni arī jauniešu vidu. Es uzskatu, ka integrācijas dinamikas problēma Latvijā, tā ir politiskas elītes atbildība vai drīzāk bezatbildība par šo jomu. Ja? Jo gan mazākumtautību politiķi, gan, protams, arī Latviešu partijas tas saucams. Ja? Ja, tas, ka mums joprojām tas ir sadalīts jau galvas, ja? Un 25 gadi, teiksim, pēc. Tas jau ir ļoti lielā, teiksim, nu, tāds indikators tam, cik kvalitatīva ir iekļaušanas politika, un tā nav kvalitatīva. Bet krievu runājošiem cilvēkiem ir vajadzīga stipra, nu, krievu kopiena? Kopienā, teiksim, Vācijā kopienas figūrē kā interešu pārstāvniecības. Uh-huh. Ja? Respektīvi, mēs pieņēmām, ka ir sabiedrības vairākums, kurš vēsturiski, protams, ir veidojis citos apstākļos, un runa nav par valodu. Ja? Man ir vairāki jauni kolēģi, teiksim, no jauniem pētniekiem, no turku kopienas, kas perfekti runa vācu valodu. Bet runa ir par to, ka valsts pieņem, ka kopienas ir tas, kas runā cilvēku vārdu vai tādu pārstāvniecību, teiksim, interešu. Ja? Un tātad ir kaut kas, ko zina labāk kopienā nekā valsts. Ja? Un tas, teiksim, tas, ko sauc par apvienībām, verband, jeb, teiksim, biedrībām, verein, ir tas pilsoniskas sabiedrības institūti, kas runā kopienas vārdā. Teiksim, viņi pēta, viņi zina tur un tā tālāk, viņi tur redz kaut kā dinamiku un veida tādu pārstāvniecību, teiksim, runājot ar valsti. Tad ir jautājums, kā šo kopienu var iekļaut maksimāli un tad tur ir, nosacīt, šīs biedrības ir tāds tā kā zināšanu, tāda pieturvieta, jā, teiksim. Es domāju, ka stipra kopiena nenozīmē neko nacionalistisku vai tādu kareivīgo, kopiena sniedz iekšējo atbalstu, tiem gan vecākiem, gan bērniem, kam ir vajadzīga izglītība, jā, teiksim, ir tilts starp vācu pilsonisku kultūru, demokrātiju, parlamentu, vēlēšanam, partijam, tā tālāk, un kopienu. Pie tam atšķirība no mums, kas ir, tā teik, izauguši Eiropas priekšstātos, kaut arī padomjā, vairākas kopienas nav dzirdējušas savas valstis, no kuram viņi ir atbraukuši, ne par parlamentu, ne par demokrātiju, ne par sieviešu tiesībām, ne par ko citu. Ja? Tā ka tur arī ir kultūras ziņa ļoti, ļoti lielas atšķirības starp mūsdienu vācu liberālu demokrātiju un to, teiksim, to valsti un izaugsmes valsti, no kurienes viņi ir atbraukuši. Ja? Ir dažas kopienas, kurām, teiksim, kuru bērniem šajās izcelsmes valstis, piemēram, absolūti normāli bija stāstīt kaut ko antisemitisku. Ja? Vai kaut, ir cevišķi, teiksim, kaut ko pret seksuālām minoritātām vai pret cevišķu tiesībām. Un tā nav viņu vaina, tāda telpa viņi ir izauguši, bet tagad viņi nonākuši cita telpa. Tā ir mūsdienu liberāli iekļaujoša demokrātija. Un viņiem ir jāpalīdz. Un kopiena ir tie, kuru sauc par multiplikatoriem, tātad par tiem, kas pavairo kaut kādas idejas. Ja?
Un mums Latvijā arī šādi mehānismi daļi tika izveidoti integrācijas sekretariāta laika, ko pēc tam iznīcināja. Tagad ir integrācijas fonds, kas, protams, ir arī atkarīgs no politiskas, no koalīcijas. Bet jebkura gadījumā kopienā ir svarīga tādēļ, ka kopiena var kvalitatīvi runāt, teiksim, kopienas biedru vai, teiksim, locekļu vārdā. Tā var apkopot zināšanas, kuras ir vajadzīgas valstī, un kur valstī ir jāveido dialogs, tādēļ es uzskatu, ka ir bijusi kļūdā, ka patreizējais prezidents ir, tā teikt, slēdzis šo minoritāšu padomi. Tā ir bijusi daudzveidīga balss, kura bija jāieklausos un ko darīja iepriekšēji prezidenti. Vejonis stundam sēdēja un visu piefiksēja. Levitam tas nav vajadzīgs. Nu, vienalga, respektīvi, Bērziņš to pašu darīja, jā. Zatlers, nu tā, kur es biju tāja padomu, vienkārši es redzu, cik ļoti šajā grafika cilvēks varēja atvēlēt vairākas stundas un visu tur piefiksēt uz papīrišu. Ja? Nu, lūk, respektīvi, es domāju, ka tā ir vārga politiska grība, kura, protams, arī neatbalsta šo kopīgu telpu, jo kopīga telpa, nu, īsti nav izdevīga, ja? Nu, tur nevar ātri iebraukt uz balta zirga parlamenta un solīt savējiem to, kas viņiem pienākas. Savēja nācija ir maksimāli paplašināts saraksts. Savēja ir visi ideālajā gadījumā. Bet tas nenotiek. Tad ir jāuzdot jautājums, kāpēc. Bet tas jau droši vien, kā parasti saka, tas jau citas pasakas temāts, vai ne? Bet kas mums trūkst mūsu integrācijas politikā vai valodas kurses, padome, motivācijā? Es domāju, ka kursi nekad nav padaudz, un es atceros vēl sekretariāta laika, kad cilvēki pierakstīs momentāli dažu dienu laikā, viss saraksts ir bijis pilns, ja? Tas ir viens, un es domāju, bet tas viss jau īstenībā ir atkarīgs no politiskas grības, ja? Un ja mēs atkal saldzinām ar Vāciju, tad es redzu tur no pašas, tā teikt, viss tā vāras vertikāle ir caurstrāvot ar politisku grību iekļaut, demokrātija, nevis iekļaut vaciskumā, kaut kāda tāda etnografiskajā, bet iekļaut vācu mūsdienu liberālajai demokrātijai, kas runā, darbojas, strīdas, veidojas vācu valoda, ja? Bez kuras nevar iztikt. Un tas ir no pašas kancleres, prezidenta un kancleres, līdz pat mazam komunālam kaut kādam pārvaldes struktūram, kas to atbalsta, ja? Un pati Merķele ir kanclere tiešām, ar kuru var lepoties, jo viņi nekad nevar atļauties spēlēties ar etniskam identitātiem. Viņi nekad nepieskaras un neaizskara nekādu kopienu, ja ātri vajag, teiksim, kaut kādu popularitāti partiju, tas, ko atļaujas mūsu partijas Latvijai. Ja? Tur nekad nebūs nicinoša attieksme ne pret vienu kopienu. Un viņa to dara ne tādēļ, ka kāds spiež, bet tā ir arī viņas politiska pārliecība. Tas caurstrāvo šo vēlmi iekļaut. Ja? Tas nav patos, es to tiešām esmu redzējis un pieredzējis, un to stāstā arī kolēģi, kas ar to ilgi darbojas. Viņas kancleres birojas, viņa pati, un tā tālāk es redzu, kā viņa, teiksim, viņai ir arī vairākas konferences, kur viņa tēra vairākas dienas ar migrantiem, viņa seš kopā ar viņiem stundam. Cilvēks, kas vāda ļoti, ļoti, ļoti būtisku valsti Eiropu un pasaulē, viņa vēlta tam savu laiku, apskatā ir viņas pārliecība. Un tas izstaro no valsts varas. Pie mums mēs redzam pavisam citu scenāriju. Tātad kursi, skolotāji, mācību grāmatas, tāfeles un kas tur vēl, tas viss ir tikai pielīkums tam, kad ir politiska grība. Biedrību stiprināšana, pie tam ne tikai, tā teik, etnografiski dejot un tā tālāk, jā, tas viss ir svarīgi. Bet Vācija ir tendence, gribi dejot, gribi dziedāt, uz priekšu pats. Gribi iesaistīties, pārstāvēt, piedalīties, zināt, kā, piemēram, veidot priekšvēlēšanu kampaņu, kā apkarot populismu un tā tālāk, palīdzēsim, cik vien varēsim, jā. Etnografiskais aiziet privātajā telpā. Paliek tas, kā es figurēju kā pilsonis. Nu, mūsu situācija ar nepilsoņiem ir unikāla. Un tā, bet tur arī daudzas kopienas, kuri nav pilsoņi. Ja? Tas netiek viņiem izsniegts. Ja? Viņi tur var kaut kādu veidu naturalizēt, bet iet laiks un tālāk, un tas ir sarežģīti. Bet politiska grība vēlreiz ir svarīgākais. Un tādas
mums principa nav. Jo mēs kļūdaini domājam, ka mēs integrēsim visus etnografiskajā muzejā. Mūsdienu nācija nav brīvdabas muzejs. Mūsdienu nācija ir dažādu kopienu līdzes pastāvēšana konsens sarunā un interešu pārstāvniecība. Kamēr nepieņemsim to, visu laiku būs kļūdas. Jā, diemžēl mūsu laiks ir beigusies. Denis Hanavs, humanitāru zinātņu doktors un kultūrologs šodien bija mūsu viesus. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projektu mazakuma tautības saturu atbildes RNR LTD. Liels paldies jums. Paldies arī jums, jā. Visu labu. Visu labu. Katru ceturtdienu pēc 2013. Klausieties raidījumu Mazākuma tautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus.